Nika Obdama no Nīderlandes uz Latviju pirms 10 gadiem atvedusi mūsu iedzīvotāja iniciatīva. Viņš pārstāv Karalisko holandiešu viršu biedrību, kas cilvēkiem pašvaldībās palīdz īstenot dažādas idejas, apbrīnojot latviešu uzņēmību. Ikgadējo fonda pasākumu vēlvārdē Nika atklāja runu latviešu valodā. Kad dzirdu latviešus, sakam, ka viņu tautieši ir slinki, es jūsu nedaudz uzmīt. Mums ar Edvards Vērķis sirdžu, ka KNM pastāviem ir 7 projekti. Un mēs esam satikuši vairākus tūkstošus cilvēku, kuri tos rīkojuši. Ogres nodā jau 2. gadu labākie ir ķeipenieši. Ideja ģeneratore Marina un kolēģi Anita atzīst, ka pēc pirmā grūtākā soļa spēršanas atbalsts no līdzcilvēkiem nav velti jāgaida. Grūtāk pārliecināt, ka mēs to darām pašpriekš sevis. Nekādam citam, bet pašpriekš sevis. Mums ir ļoti labi mājas iedzīvotāji, mums tiešām izdevās tas pirmais jau, ka mēs apmainījām mājai jumtu jau 2010. Gadā, un tagad tas nākošais solis, ka mēs izveidojām aktīvās atpūtas stūrīti. Mēs jau nedzīvojam tik tuvu pašai Ogrei, varbūt pilsētās tas vienkāršāk, bet mēs laukos arī to varam, un tas ļoti labi, ka mums atbalsta. Saņemtie projekti liecina, ka pašvaldībās joprojām aktuāla ir vides sakārtošana. Tie ir bērnu rotaļu laukumi, māju jumti un gājēju celiņi. Ogres novads ar holandiešu fondu sadarbojas jau 5. gadu, aicinot iedzīvotājus domāt par labumu lielākai sabiedrības daļai. Katru gadu ir arī tādi projektiņi, kas ir tiešām tādi savdabīgi, kas sakārto kādu visai sabiedrībai nozīmīgu teritoriju vai veic kādu tādu aktivitāti, kas ir nozīmīga iedzīvotājiem, tīri viņu izglītošanai vai kaut kā tādam. Tad, kad paliek mazāks finansējums no fonda, interese rodas un top lielāka, kad cilvēki redz, kas notiek viņiem apkārt, ko viņa kaimiņa dara, un tad paši uzdrīkstas un lielvārda cepur nost. Un mēs ļoti priecājamies, ka pagājuši, kad bija Jumpravas grupa uzvarēja šogad Lēdmane, un tad redzēsim, kas notiks nākamā gadā. Arī labāko projektu apbalvošanas pasākuma muzikālo viesu Lēdmanes sieviešu ansambļa Tērpi sarūpēt ar fonda atbalstu. Tā gan ir neliela daļa padarītā, jo pērni kopumā 18 pašvaldībās piesaistīti 70 tūkstoši latu. Fonda darbība vairākās vietās ir noslēgusies, tomēr labā prakse tiek turpināta. Ogres pilsētā Ķegumā, Lielvārdē un Nikšķelē ik gadu vairāk tūkstoši latu tiek tērēts, lai labākās vietējo iedzīvotāju ieceres pārvērsta darbos. Dacis Ribotska, Zanda Treško, Ogres televīzija.